par pensiju sistēmu. Ko tu var darīt šodien, lai uzlabotu sev dzīvi vecumdienās? Noteikti esi dzirdējis, ka daļa no šodien gūtajiem ienākumiem nosaka to, cik liela būs tava pensija. Bet kā tas notiek? Gūsti ieskatu, kā veidojas tava pensija. Tu sapratīsi, ka ne tikai ienākumi, bet arī pareiza un atbildīga rīcība var būtiski ietekmēt tavu pensijas apmēru. Latvijā ir triju līmeņu pensiju sistēma, kas nodrošina pensijas stabilitāti, palielina ienākumus vecumdienās un dod tev iespēju uzņemties atbildību un iesaistīties savas pensijas uzkrājuma veidošanā. Pensiju pirmais līmenis balstās uz solidaritātes principu. 14% no tavas bruto algas tiek ieskaitīti valsts budžetā, no kura tiek izmaksātas vecuma pensijas mūsu senioriem. Pensiju otrajā līmenī tiek novirzīti 6% no bruto algas, kuri nonāk pie tava izvēlētā pensiju pārvaldnieka un ieguldīti finanšu tirgos atbilstoši tevis izvēlētam plānam. Izdarot pareizo izvēli, tu vari veicināt sava uzkrājuma pieaugumu. Ja esi dzimis pēc 1971. gada 1. jūlija, dalība pensiju otrajā līmenī tev ir obligāta, pārējiem brīvprātīga. Pensiju trešā līmeņa uzkrājumu veido tu pats. Tās ir tavas vai tava darba devēja brīvprātīgi veiktas iemaksas uzkrājumā tavai nākotnei. Ko vērts zināt par pensijas trešo līmeni? Tu vari veikt iemaksas uzkrājumā pēc brīvas izvēles. Tevis uzkrātie līdzekļi būs pieejami jau no 55 gadu vecuma. Par papildus veiktajām iemaksām katru gadu varēsi saņemt iedzīvotāju ienākuma nodokļa atmaksu 20% apmērā. Ņem vērā, pensiju pirmais un otrais līmenis ir valsts noteikta obligātā pensiju sistēma, un iemaksas šajos līmeņos tiek veiktas automātiski. Pensiju trešais līmenis ir brīvprātīgi veidots uzkrājums, taču līdzīgi kā pensiju otrajam līmenim, pārvaldnieka un plāna izvēle ir tevis pašaziņā. Kā tavam pensijas uzkrājumam veicies līdz šim, tu vari noskaidrot portālā latvija.gov.lv. Zinot, kurš pārvalda tavu uzkrājumu un kāds ir izvēlētais pensijas otrā līmeņa plāns, dodies uz manapensija.lv, lai novērtētu, kā tas pelnīs salīdzinājumā ar citiem plāniem. Esi atbildīgs par savu pensijas uzkrājumu.